Rāznas ezers un tā apkārtne šorīt izskatās gluži kā Ziemeļpolā. Mainīgie laikapstākļi makšķerniekus un zvejniekus gan nebaida, un vienai no kompānijām līdz ir pats suns. Dabas aizsardzības speciālisti stāsta, ka pārkāpumu skaits ezeros pēdējos gados mazinās arvien straujāk. Pērn aizturēti vien 5 maluzvejnieki, 3 Vidzemē un 2 Kurzemē. Visbiežāk ziemā pārkāps noteikums par makšķerīku skaitu. Arī šajā reidā Rāznas ezerā vienam makšķerniekam ir 3, nevis pieļaujamās 2 ūdas. Beid 2 pensionāri. Jā, saka, ka nu, paša reita jau tur bejuši. Nabeja, mēs braucim. Un beja 5 makšķerīki uz 2. Sano, ka viens makšķerīgs beja līgst. 8 rībin, šās. 8 zivis, tagad laika apstākļi slikti. Vai esat redzējis kādu, kas neievēro noteikumus? Nē, ziemā pagaidām neesmu saticis. Nav laikam tādu tagad. Ļoti dārgi, vai nedaini? Ļoti dārgi, pravda? Ziemā reidos uzrauga arī pārvietošanos pa ledu ar mehāniskiem transporta līdzekļiem. Rāznas un Lubāna ezeros dažādi noteikumi un speciālas atļaujas tam ir zvejniekiem un turisma pakalpojumu sniedzējiem. Ik gadu pārkāpēju vidū ir 1 vai 2 makšķernieki, bet šoziem pirmo reizi vairāk nekā 10 gadu pieredzē ierosināta lieta, jo kāds autovadītājs Lipušku ciemā ar automašīnu pa ledu pārvietojās izklaides nolūkos. Daudzām diemžēl kaut kādas eļļas noplūdes un citus mērvielu noplūdes. Un tādā veidā mēs piesārņojam pašu dabu, kur mēs pēc tam vasarā peldamies. Ir atsīšs nezinotā ar motosuņiem. Nu, makšķernīgs uzbrauc, jā, tam mēs jūs breidinājam. Un tagad ir, vai cējuši Lubonā, elektro riteņi. Sots par nelegālu pārvietošanos ar mehānisku transporta līdzekli uz ledus privātpersonām ir 30 līdz 750 eiro, bet juridiskām 280 līdz 1500 eiro apmērā. Turklāt atrašanās uz ledus ar automašīnu tik mainīgos laikapstākļos kā šoziem ir bīstama. Mīnus 30 grādi un nākamajā dienā vai aiznākamajā ir ap nuli. Un šis ledus arī plaisā, atraujas no krasta, atkal atkušņī, kaut kas notiek tāds, un to īsti nevar paredzēt. Un pats trakākais jau, kas tiek apdraudēts, tā nevis ir daba, bet paša cilvēka dzīvība. Dabas aizsardzības pārvalde nu pat ir uzsākusi arī diskusiju ar pašvaldību policijas pārstāvjiem, lai turpmāk pārņemtu pieredzi no Igaunijas. Tur, piemēram, Peipus ezerā valsts robežsardze un policija regulāri veic ledus biezuma mērījumus un publiski ziņo, kur uz ledus atrasties ir droši. Ausmas Prukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.